Re, viss ēters ir te! Un arī uz Latviju pat labam Krievijas gāze neplūst. Taču iemesls ir nevis atteikšanās no sadarbības, bet gan augstā gāzes cena. Tā paša uzņēmuma Latvijas gāze vadītājs Aigars Kalvītis. Vienlaikus Kalvītis stāsta, ka uzņēmums gaida skaidrojumu no Eiropas komisijas, kā par Krievu gāzi varēs samaksāt, nepārkāpjot sankcijas. Un plašāk par to stāsta Māris Klūga. Latvijas lielākajam gāzes tirgotājam Latvijas gāze ar vienu no saviem īpašniekiem Gazprom ir ilgtermiņa līgums, kas paredz par gāzi maksāt eiro valūtā. Valdes priekšsēdētājs Aigars Kalvītis stāsta, ka kopš Krievija prasa norēķinus veikt rubļos, nekādi darījumi nav notikuši. Iemesls gan esot nevis prasītā valūta, bet gan augstā gāzes cena. Kalvītis norāda, ka gāzi ziemai varētu pirkt brīdī, kad tās cena biržā nokritīsies no aptuveni 100 uz 60 vai 70 eiro par megavatstundu. Katrā ziņā mums šobrīd ir pietiekoši krājumi uzkrāti, lai mēs varētu atļauties gaidīt labāku tirgus situāciju. Un tajā brīdī, kad šī situācija mums atļaus to darīt, mēs arī sāksim gāzes iepirkumus. Tomēr kā par gāzi samaksāt, Latvijas gāzē skaidrības nav. Kalvītis norāda, ka no Latvijas uz Krieviju rubļus pārskaitīt nemaz neesot iespējams. Krievijas puse piedāvā izmantot Komercbanku Gazprom banku, kura sankcionēta šobrīd nav. Latvijas gāzē bankā būtu jāatver konts, uz kuru par gāzi skaitīt naudu eiro valūtā, kas pēc tam tiktu konvertēta rubļos un pārskaitīta Gazprom. Latvijas gāze gaida skaidrojumu no Eiropas komisijas, vai šāda kārtība būtu pieļaujama. Savukārt iespēja vērsties pret Gazprom par līgumu pārkāpšanu, neļaujot maksāt kā līdz šim, Kalvītis nekomentē. Es neņemos par šo šobrīd nekādus komentārus sniegt. Katrā ziņā no mums netiek prasīts, ka no Latvijas mums jāskaita rubļi. Arī pie šās jaunās kārtības, ko viņi piedāvā, mēs maksājam eiro. Jautājums tikai, ka šī Eiropa pēc tam Krievijas teritorijā jākonvertē. Šis process, vai viņš ir sankcionēts vai nav, tas ir Eiropas politiķa jautājums. Nu, tas nav komerces institūcija jautājums. Tāpēc mēs gaidām skaidrojumu, vai mēs to varam darīt vai nevaram darīt. Un šobrīd līdz šai dienai mēs tādu nesam saņēmuši. Koalīcijas partijas vienojušās, ka šis būs pēdējais gads, kurā Latvijā drīkstēs importēt dabas gāzi no Krievijas. Par likuma grozījumiem vēl jāvienojas Saeimas deputātiem. Vienlaiks nolēmts atbalstīt sašķidrinātās dabas gāzes termināļu izbūvi Latvijā. Māris Klūga, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.